10. maijā 16:00 Kara muzejā. Latvijas transatlantiskā organizācija sadarbībā ar Austrum Eiropas politikas pētījumu centru un Latvijas ārpolitikas institūtu organizē diskusiju masu mediju ietekmu uz sabiedrisko domu, nacionālo drošību un valstisko identitāti. Gatavojoties šim notikumam, aizsardzības ministra komentārs par to. Lai arī šī tēma varbūt tās nav mūsu tiešā interešu redzeslokā, tomēr tā tieši ietekmē Latvijas sabiedrības saliedētības jautājumu un arī Latvijas sabiedrības iekšējo un ārējo drošību. Un pēdējos gados, manuprāt, mēs neesam pietiekam daudz uzmanības pievērsuši tam, kā uz Latvijas politiku, uz Latvijas valsts stabilitāti un drošību, kādu ietekmi parāda mediju telpa, kas ir sadalīta divās daļās, divās valodās, ar liberāliem brīviem noteikumiem un ar lielu ietekmi arī no ārvalstu puses, šeit pirmām kārtām, protams, runājot par mūsu lielajām kaimiņu valstīm. Un mēs ceram, ka šis pasākums, kuru organizē Latvijas transatlantiskā organizācija ar aizsardzības ministrijas atbalstu, viņš spēs dot arī kādu reālu rezultātu šīs problēmas veiksmīgākā risināšanā, jo mums nav cita ceļa, kā mēģināt panākt masu saziņas telpas vienotību un ar masu saziņas līdzekļiem panākt arī vienotāku, aizsargātāku, drošāku sabiedrību un drošāku Latvijas valsti. Jūsuprāt, kam šī informācija varētu būt īpaši noderīga vai interesanta? Es domāju, ka šeit ir vairākas mērķa auditorijas. Pirmā mērķa auditorija, protams, ir mūsu žurnālisti. Jo žurnālistiem ir jāapzinās sava darba, teiksim, sekas, augļi, nozīme, tiešā un netiešā ietekme uz sabiedrību, ko viņi saka un kā viņi saka. Otra auditorijas daļa ir droši vien šīs pašas masu saziņas līdzekļu organizācijas, teiksim, gan prese, gan televīzija, gan radio, kuriem ir jāapzinās kopumā, kāda ir viņa ietekme uz sabiedrību un kādas ir šīs sabiedrības, teiksim, iespējas tālāk attīstīties, ņemot vērā viņa ietekmi. Un trešais, es domāju, ir, teiksim tā, Latvijas sabiedrības dalībnieks, pilsonis, iedzīvotājs, kuram arī ir jāmākies drīkst tā izteikties filtrēt to, ko viņš klausās, skatās, redz un dzird, lai viņš spētu saprast, kādā veidā šīs ziņas viņu ietekmē un lai viņš vienkārši nebūtu tāda pakļāvīga auss, kas vienkārši seko kādam viedoklim, kas varbūt tās viņam tiek speciāli iebarots, lai veidot viņa attiecīgo politisko vai sabiedrisko stāju. Vai jums pašam ir kāda atziņa, kas jums darba laikā ir izveidojusies sadarbībai ar masu saziņas līdzekļiem vai kā jūs pats sevi gribētu pozicionēt, kas ir tas, ko jūs gribētu no masu saziņas līdzekļiem? Pirmām kārtām es negribētu pārspīlēt, bet es gribētu teikt, ka mums patreiz mediju telpā kopumā norisinās mediju karš, informācijas karš, un, nu, ja tas nav karš, tad vismaz virkne dažādu konfliktu, par kuriem mēs neredzam, nezinām, jo tā ir tāda kā virtuālā pasaule. Otrām kārtām, es domāju, ka mums mediju veidotājiem, žurnālistiem ir labāk jāsaprot tā vide un tās sekas, pie kurām viņi strādā. Un tas ir tas, kur man šķiet žurnālisti, klausītāji un masu saziņas līdzekļi vēl līdz šim neapzinās. Viņi neapzinās tos bīstamos, ietekmīgos, svarīgos instrumentus, kurus viņi izmanto ikdienā, viņi neapzinās, cik viņi ir svarīgi, jo ja tev ir spēks, ja tev ir vara, tev viņa ir jāizmanto ļoti uzmanīgi. Un līdz šim, man liekas, mums ir pietrūkuši šī uzmanība nevis varbūt tik daudz ļaunprātības dēļ, skatoties no Latvijas puses, cik varbūt zināšanu trūkuma dēļ. Diskusija sāksies 10. maijā 16:00 Kara muzejā, un tās tiešraidu un materiālus pēc tās varēsiet redzēt interneta vietnē www.sargs.lv.